Re, viss ēters ir te! Un nerimstot spriedzēja pie Ukrainas austrumu robežām un satraukumam par iespējamu Krievijas iebrukumu bažīgums aizēno svētku noskaņu arī Kijevā. Tuvojoties Maidana jeb cieņas revolūcijas noslēguma gaddienai, daudzi prāto vai tiešām gaidāms vēl viens karš. Un Latvijas televīzija devās uz Kijevu, kur vietēji atzīst Ukrainai, kurs atpakaļ uz Krieviju vairs nav. Un turpina Gints Amoliņš. Svētku sezona sākusies arī Kijevā. Pilsēta tiek izgaismota, tiek atklātas Ziemassvētku eglītes. Un viena no krāšņākajām neapšaubām atrodas šeit, Svētās Sofijas katedrāles laukumā. Vakarā pilsētas centrs gaišu noskaņu piepildīts. Tomēr karš Ukrainas austrumos turpinās un skaudrs atgādinājums tam ir šī te piemiņas siena. Šeit tiek pieminēti tūkstošiem karavīru, kas krituši kaujās Ukrainas austrumos sākot no 2014. Gada. Šī piemiņas siena karā dzīvību zaudējušajiem izveidota uz svētā Miķeļa zelta kupolu klostera viena no ieskaujošajiem mūriem. Katrs bojāgājušais pieminēts ar fotogrāfiju, vārdu, uzvārdu, dzimšanas un miršanas datumiem. Kijeva no kontaktlīnijas un bruņotajām sadursmēm austrumos atrodas vairāku simtu kilometru attālumā. Ukrainas galvaspilsētas ikdiena nokāra ir attālināta, tomēr arī te tas vienmēr bijis klātesošs. Īpaši baili it kā nav. Domāju, ka nekas tāds briesmīgs arī nebūs. Līdz mums tas diez vai atnāks. Un ja arī kas būs, tad austrumos. Cilvēki gatavojas, ka varētu būt iebrukums. Par to runā visi televīzijas kanāli, un situācija tiešām ir saspringta. Neviens nezina. Ja tas brīdis pienāks, mums jābūt gataviem. Mums jāpaļaujas tikai uz savu armiju. Nevar gaidīt, vai no Eiropas kāds nāks palīgā vai ne. Pēc pilsētas apskates pie piemiņas sienas ar meitu ieradies arī Aleksandrs. Kursa Ukraina nazad v Rosiju uže net. Ukrainai kursa atpakaļ uz Krieviju vairs nav. Viņi to nesaprot. Protams, ir kāda daļa cilvēku, kas domā citādi. Tās ir viņu tiesības, bet lielākā daļa cilvēku šeit saprot. Pusi iedzīvotāji domā eiropeiski. Rēķināmies, ka mūsu bērni pieaugs un šī puse palielināsies. Būs 70%, 80%, 90% galu galā, visi domās eiropeiski. Tajā ir mūsu spēks, spēks ir mūsu bērnos. Kijevā arī Ukrainas parlamenta deputāts no bijušā prezidenta Petro Porošenko partijas Eiropas solidaritāte Volodimirs Arjevs uzskata, atpakaļceļa uz Krieviju vairs nav. Putins saprot, ka nebūs viegli kontrolēt Ukrainu. Nekas viņam nebūs grūtāks par to. Mēs ukraiņi beidzot saprotam, ka esam pavisam citādi no Krievijas. Pat tie, kas ir krievolodīgie, viņi nejūtas kā daļa no Krieva pasaules. To ir ļoti svarīgi saprast. Un to beidzot vajadzētu saprast arī Putinam. Viņš var mēģināt uzbrukt. Nē, esmu pārliecināts, taču domāju, ka viņš to nedarīs. Bet viņš var mēģināt. Un tad tā būs pēdējā lieta, ko Krievija darīs. Drīz februārī apritēs 8 gadi kopš Maidans jeb cieņas revolūcija prasot daudz cilvēku upurus noslēdzās ar iepriekšējās prokremliskās varas sabrukumu. Drīz Krievija anektēja Krimu, sākās karš Ukrainas austrumos. Un daudz domās tagad jautājums, vai šī gada diena pienāks ar vēl vienu karu. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, no Ukrainas, Kijevā.